Cienījamās dāmas, godātie kungi, labvakar! Liels prieks jūs redzēt šodien Raiņu un Aspazijas vasarnīcā tik lielā skaitā. Un vispirms liels paldies kolēģiem, Raiņu un Aspazijas mājas saimniekiem par viesmīlīgo laipno uzņemšanu šeit Jūrmalas visslavenāko vašarnieku vasarnīcā. Mans stāsts būs par vasarnīcām, par vasarniekiem, kāpēc vasarnīcas vispār Jūrmalā ir radušās, jo tas nemaz nav tik vienkārši. Un kā tas viss ir noticis un kā tad tie vasarnieki šeit ir dzīvojuši. Kāpēc vispār mēs runājam par vasarnīcām un kāpēc tas ir svarīgi? Jo tas, kas ļauj Jūrmalai būt par kūrortu joprojām, dabas resursi. Tātad pirmkārt skaistā zeltainā pludmale, Priežu mežs, arī Ķemeros sēravoti un citi minerālu ūdens avoti. Tas viss ir pats par sevi saprotams, tas viss tā kā ir. Ja? Bet, ja mēs palūkojamies uz kūrorta objektiem, kas ir radušies ar mērķi nodrošināt kūrorta viesu dzīvi, tad patiesībā mums šobrīd Jūrmalā tikai tās vasarnīcas vien arī ir atlikušas, un tik vien, cik viņas ir šobrīd. Jo neviena kūrmāja Jūrmalā nav saglabājusies no visām, kas šeit kādreiz ir bijušas. Un ar tām dziedniecības iestādēm, ja mēs runājam par Rīgas Jūrmalu, arī patiesībā ir tā, kā ir, jo vienīgā kūrorta ārstniecības iestāde atrodas Jaunķemeros. Jā, spā viesnīcas, kuras tā kā varētu iebilst un teikt, ka tomēr mums ir spā, un tur brauc cilvēki atpūsties un viņi tur relaksējas. Spā iestādes ir arī Rīgā, bet Rīgu mēs nesaucam par kūrortu. Un ar tām vasarnīcām arī būtībā ir tā, ka varētu teikt tā, ka tā ir izzūdošā kultūra vēsturiskā vērtība. Jo tādu mājvietu, kuras cilvēki turētu tikai atpūtai vasarā, tikpat kā vairs nav. Tagad tikai ļoti retais var atļauties sev īpaši vasaras atpūtai domātu kādu ēku, kur viņš brauc un atpūst. Arī jautājums beigās. Es gribētu pielabot pašā sākumā. Ja Inga vēl joprojām ir sociālās integrācijas valsts aģentūra, kur uz šodienu vēl ir dūņas un ir ārstniecība. Ja? Viņa varbūt nav Malkiela Jaunķemeru līmenī, bet viņa ir ārstniecība tur. Labi. Procesi. Paldies. Jā, paldies par labojumu. Tas ir nevis tev, bet pārējiem vairāk. Bet tā tomēr ir sociālās rehabilitācijas iestāde, nevis kūrorta ārstniecības iestāde, kas ir domāta tieši kūrviesiem. Ja? Tas ir mazliet cits kontingents. Ja? Labi. Jā, lai būtu. Lai būtu, ka mums ir divas ārstniecības iestādes, ja? Jūrmalā. Tātad par to, kā vasarnīcas ir radušās, kā viņas ir radušās un kur viņas ir radušās. Protams, ka visos gadsimtos, visos laikmetos dišciltīgie, bagātie, turīgie, kad sākās vasaras sezona, devās prom no pilsētām un viņi devās kaut kur ārpus pilsētas atpūsties. Vai arī vienkārši viņi pārcēlās uz savām lauku muižām, bet tās gluži nav vasarnīcas, jo lauku muižā cilvēkam tā muiža ir jāvada, jāskatās, ko tur visu saražo, tas viss ir jāpārdod, un viss tā dzīve tur ir jāvada. Gluži par atpūtu to nosaukt nevar. Bet bija arī tādi, kas devās, piemēram, Bātā, Anglijā, viņi devās uz savām vasaras mājām, prom no Londonas vai arī Braitonā pie jūras, tad, kad sākās kūrorta ēra. Tad 18. gadsimta vidus, kad Eiropā plaši izvēršas kūrortu attīstība, jo nāk modē, lai cik neizklausītos banāli, bet nāk modē dziedniecība ar ūdeņiem,
balneoloģija un nāk modē jūras peldes. Tas viss ļoti iespaidoja to, kā sāka veidoties tādas vasaras pilsētas, kur ziemā dzīve ļoti pieklusa, bet vasarā viņi sita ļoti augstu vilni. Nu, un ļoti izceļas šajā visā kontekstā, izceļas Krievijas impērija, jo tur veidojas tā saucamie vasarnīcu ciemati, dačnī pasolok, un veselas pilsētiņas, kas izaug. Ir manas kolēģis, kas ir klāt, labi atcerās, ka mēs braucām pieredzes apmaiņā uz Pēterburgas piepilsētām, ka mēs apmeklējām Siestrorēcku, un tur vēl arī citas tās mazās piepilsētas kurorta ciematiņus. Tad tur ļoti labi varēja redzēt, kā tas viss ir attīstījies Krievijā. Tas ir ļoti iespaidojis, protams, arī Rīgas jūrmalu un tieši vasarnīcu apbūvi, bet ne tik ļoti, jo jāsāk viss pēc kārtas. Tātad, kā tad jūrmalā sākas šī te vasarnīcu dzīve un vasarnīcu būvniecība? Jūrmalā pirmsākums tādai vasarnīcu dzīvei un vasarniekiem nav Rīgas jūrmala, bet Kaugurciems. Un tas ir noticis jau ļoti, ļoti sen. Tie ir 18. gadsimta 30. gadi, kad tur ierodas pirmie vasarnieki, bet, protams, ka vasarnīcu tur tobrīd nav. Ierodas viņi no Kurzemes. Tā ir Kurzemes muižniecība. Un, protams, tajā laikā muižniecība ir tā visizglītotākā sabiedrības šķira, kas visvairāk ceļo. Un viņi tātad ir paceļojuši droši vien kaut kur Anglijā, kaut kur arī Ziemeļvācijā, kur arī sāk veidoties kurorti, un kuri ir pazīstami ar jūras peldēm. Peldēšanās jūrā, tāpēc uz to Kaugurciem arī brauc pirmie vasarnieki. Jāteic, ka Kaugurciems nav gluži pati pirmā vieta Rīgas jūras līča piekrastē. Vissanākās peldvietas ir Plienis, jeb Plieņciems, Engures, jeb Engure. Tad tur ir tie paši pirmie vasarnieki manīti, un pēc tam viņi arī parādās tūlīt pat Kaugurciemā. Kaugurciemā vasarnīcu nav, un pirmā apmešanās vieta, kur atpūtnieki atbraukušie apmetās, tas ir Kauguru krogs, kas ir redzams šajā zīmējumā, Johana Kristofa Proca zīmējums, kur ir redzams Kauguru krogs, tad tur tālumā ir zvejnieku mājas, un tā būdiņa, kas tur pašā priekšplānā, ir peldu būda priekš pārģērbšanās, kuru tātad viņi pārģērbjās atpūtnieki. Nu, par to laiku Latvijas avīžu 1826. gada 32. numurā ir teikts, jau vairāk kā 40 gadi ir kā tā pēršana, jeb mazgāšanās jūras ūdenī mūsu jūrā cēlusies un gadus nav mitējusies. 1808. gadā Plieņu mūžas īpašnieks ierīko arī tādu atpūtas vietu, kur uzturēties atbraucējiem, un Rīgas tirgotājs Kleins arī uzbūvēja viesnīcu ar 10 istabām un balles zāli. Plieņciemam ļoti lielu popularitāti nodrošināja tas, ka 1810. gadā tur viesojās Krievijas cara Aleksandra I sieva Elizabete. Un viņa tur ir tātad uzturējusies kādu laiku un ir arī devusies jūrā peldēties. Par to te tāda neliela liriska atkāpe, droši vien kaut kur kādās interneta dzīlēs vai kādreiz kaut kur presējus, lasījuši tādu stāstu par to, kā Krievijas ķeizariene Katrīna II esot Plieņciemā uzturējusies, peldējusies un tapusi grūti no jūras ūdens. Tādu diagnozi viņai ārsti esot uzstādījuši. Tas ir tāds klasisks piemērs par to, kā rodās mīti. Patiesībā ķeizariene Katrīna II nekad Plieņciemā nav bijusi. Tur ir bijusi cita ķeizariene, Elizabete. Un viņai nav nekāda sakara ar šo dīvaino diagnozi, gluži otrādi. Viņa
apmeklēja Plieņciemu aiz vienu iemeslu, tāpēc, ka viņa bija zaudējusi bērnu, un viņai bija ļoti dziļa depresija. Un tāpēc viņai ārsti parakstīja šīs jūras peldes, lai viņa tā kā atgūtu dzīvesprieku, tikai tāpēc viņa tur bija. Bet tāda novirza no tēmas, ja. Tātad par to laiku un par Plieņciemu un Kaugurciemu, tad kas tiek stāstīts presē. Peldu viesu daudz un izprieces dažādas. Drīz medības, drīz vīzināšanās pa ūdeni, vakarā deja zem augšņiem un uz dēļu grīdas. Kaugures bija labi apmeklētas. Tie lielākā daļa jelgavnieku, bet dažas ģimenes arī no Poļiem un Rīgas. Liela daļa dzīvokļu nolaisti un peldu viesiem atliek daudz ko vēlēties. Trūks zaļumu un ēnainu koku. Kopīgas sanāksmes trūkums Kaugurēs ļoti jūtams. Tātad tas ir par šo te laiku, kad tie paši pirmie Kurzemes atpūtnieki no Kurzemes ierodās Kaugurciemā. Jāteic, ka atšķirībā no Krievijas impērijas šiem te vasarnīcu ciematiem, ja, kur tiek arī būvētas vasarnīcas, kur atpūšas tātad Pēterburgas sabiedrības krējums, Pēterburgas piepilsētā, ir liela atšķirība ar Jūrmalu, un tā sakņojas tajā, ka jau no pašiem pirmsākumiem tikko tas kurorts sāk veidoties un brauc šurp pirmie kurviesi, ir vietējo iedzīvotāju uzņēmēju darbība. Kaut gan daudzi no viņiem joprojām ir dzimtzemnieki. Vietējie zvejnieki sāk pielāgot savas mājas vasarnieku vajadzībām. Un paši nereti pārceļoties uz kādām saimniecības ēkām un cenšas tātad tās ēkas arī uzlabot, lai pēc iespējas pievilinātu šos te atpūtniekus. Kāpēc tie pirmie vasarnieki brauc ir skaidrs? Ja, tajā brīdī ir laikmetīgi doties pie jūras un laikmetīgi ir peldēties. Jā, peldēt neviens nemāk tajā laikā, jā, un peldkostīma arī nav, gan dāmas, gan kungi peldās garos kreklos, īpaši tādos nemaz papeldēt nevar, jā, bet viņi tur iet apslakās ar ūdeni, īpaši nekāda peldnoteikuma pat nav, jo to atpūtnieku vēl ir tik maz un pludmali ir gara, un tur ļoti labi var peldēties nevienu nemanītam, pat bez krekla. Bet laiki iet un laiki mainās. Un pašā 19. gadsimta sākumā sākas ļoti postošs karš, tātad tas ir 1812. gada karš, Krievijas impērijas karš ar Napoleonu. Un tas ļoti ietekmē arī šo kurvietu attīstību. Būtībā viņa apstājas, un pēc tam Kaugurciemā viņa vairs tā neatjaunojas ar tādu uzrāvienu, kāds ir tas pašā sākumā. Kurorts tur eksistē Kaugurciemā, bet viņš ir tāds daudz klusāks, pieklusinātāks. Kurorts pēc kara pārceļas uz Dubultiem. Un kāpēc tas notiek? Šoreiz tā jau vairs nav tā kā tikai peldēšanās mode, ar kuru jau it kā visi jau ir pazīstami, kaut cik tādi izglītotāki cilvēki. Bet lieta ir tāda, ka ir ļoti daudz postošas epidēmijas tajā laikā. Ja 18. gadsimtu sauc par mēra laikmetu, tad 19. gadsimts ir holēras gadsimts. Ja, un Rīgā ir vairākas ļoti tādas pamatīgas holēras epidēmijas. Ja, ir 1830. gadā un ir 1848. gadā, kuras prasa ļoti daudz upuru. Un tāpēc, protams, kā rīdzinieki, visi, kam ir tāda iespēja, viņi meklē vietu, kur viņi savas ģimenes varētu pārcelt, kur būtu pēc iespējas veselīgāks gaiss, veselīgāks ūdens, ja, un kur būtu tāda drošāka dzīvošana, kur viņus neskartu šī epidēmija. Un labāka vieta kā Dubulti grūti iedomāties, ja, jo tur viss ir. Tur ir upe, tur ir jūra, tur ir priežu mežs, ja, tur ir pļavas, un tikšana no Rīgas nav gluži ļoti vienkārša tajā laikā, jo jābrauc ir ar diližansu, jā, arī jābrauc ar diližansu, un
ir būdaros pie pārceltuves jāstāv ļoti ilgi garās rindās. Bet, neskatoties uz to, cilvēki brauc un, protams, kā arī holēra atceļo arī uz dubultiem, bet viņi šeit neizplatās tik postoši kā Rīgā, un tāpēc arī dubulti var turpināt attīstīties. 1827. gadā Mellužos barons Kārlis von Virks, kuram Melluži pieder, nodibina iepretim vecajam Mellužu krogam, iedibina peldu iestādi, kā viņš viņu pats nosauc. Tur ir vairākas telpas un biljārda zāle un lasītava, un ir paredzēts ierīkot siltas un augstas jūras vannu iestādes, bet tas gan nekad netiek realizēts, ja tās vannas šajā kūrmājā netiek piedāvātas, bet vienalga tātad diezgan daudz cilvēku ir, kas brauc un tur apmetās. 1833. gadā izīrēšanai piedāvā Bulduru mūžu sēku ar 7 mebelētām istabām un stāli 5 zirgiem. Un 1834. gadā Bulduru mūžas nomnieks Dīvelis atver pirmo viesnīcu dubultos. Šī rosība ar telpām un piedāvājumu izīrēšanai, viņi norāda uz to, ka tātad pieprasījums ir. Tātad ir cilvēki, kuri vēlas braukt uz šejienu un atpūsties. Un 1838. gadā Rīgas Jūrmalā apmetās jau 625 vasarnieki, neskaitot kalpotājus, bērnus un personas, kas ierodās tikai uz brīvdienām. Nu, vasarnieku ikdiena 19. gadsimtā dubultos un citur Rīgas Jūrmalā nebija idilliska. Nu, vispirms jāsamierinās ar ceļošanas grūtībām, stundām ilgs brauciens ar diližansu vai ar kādu citu ekipāžu. Pa izdangātiem ceļiem pieminētā celšanās pāri Lielupei, kas dažkārt saistījās ar visai nopietnu risku, jo bieži vien bija tā, ka zirgi sabijās no trokšņiem, no kāpšanas pāri barjerām uz plosta, un bija arī diezgan daudz nelaimes gadījumu. Nu, un tad, protams, bija jāsamierinās ar untumainiem dabas apstākļiem, kas zināms mūsu Jūrmalā mūs piemeklē itin bieži. Nu, nākamo periodu, jā, es atvainojos, es uzreiz jums nepateicu, man bija jāatvainojās pašā sākumā par to, kad ir angliski. Jā, tātad šīs anotācijas pie bildītēm. Tas ir tāpēc, ka man rokas neaizsniedzās uztaisīt jaunu prezentāciju, pārveidot, jo šī man ir no starptautiskās konferences Sopotā, kur bija par šādu pašu tematu. Jā, bet tur man bija tikai 20 minūtes. Jā, šoreiz man ir vairāk laika izrunāties. Jā, tad zvejnieku māja dubultos ēka, kas ir celta 19. gadsimta, varētu būt 19. gadsimta pirmajā trešdaļā vidū. Nākamo periodu dubultu attīstībā, jo dubulti veidojas par Rīgas Jūrmalas kūrorta centru, varētu dēvēt par dūmainajiem gadiem, jo tūlīt noskaidrosim, kāpēc. Tātad 1857. gadā Jūrmalu apmeklē vairāk kā 4000 atpūtnieku, 1864. gadā 18 000, bet 1873. gadā 36 000. Un apbūve no dubultiem sāk izplesties uz abām Rīgas jūras līča pusēm. Tātad celšanās ar plostu pāri Lielupei. Šī fotogrāfija, protams, ir no daudz vēlāka laika nekā no 19. gadsimta. Tātad apbūves izplešanās uz abām pusēm, no dubultiem uz Rīgas pusi un uz Slokas pusi. Gruntsgabalus apbūvēja tolaik ieguva gan paši vasarnīcu būvētāji, gan arī vietējie iedzīvotāji, kuriem tas gan bija ļoti sarežģīti, jo
Nu, ļoti reti, kuram jūrmalas zvejniekam tajā laikā bija tāda rocība, ka viņš varētu tā vienkārši nopirkt zemes gabalu. Un tāpēc eksistēja tāds interesants kreditēšanas veids, kuru tautā dēvēja uz atdzīvošanu. Tas nozīmēja, ka šis vietējais zvejnieks sarunāja un salīga ar potenciālajiem vasarniekiem, kuri deva viņam naudu. Un viņš tad iegādājās gruntsgabalu un būvēja vasarnīcu. Un viņi savukārt varēja šajā vasarnīcā noteiktu sezonu skaitu dzīvot. Jā, tātad tādā veidā abām pusēm izdevīgs darījums. Līdz pat 19. gadsimta vidum jūrmalas zvejnieku mājas bija vienstāvu ēkas ar niedru jumtiem. Tātad šeit gan nav niedru jumts, jo tā bilde ir no vēlāka laika. Te ir koku lubiņas. Vasarnīcu ēku būvēm izmantoja tos kokus, kas aug uz gruntsgabalu, un bieži vien izmantoja arī vecu strūgu dēļus, kurus tātad pielietoja mājas būvēšanai. Kam bija iekrāti kādi līdzekļi, tas ar plostu no Rīgas atveda būvmateriālus, un tā kā kaltās naglas izmaksāja ļoti dārgi, tad grīdas, griestu dēļi un citas lietas tika parasti pietapotas ar koka tapām. Nemaz naglas neizmantoja. Nu, un savukārt, lai ēdienu aromāts neizplatītos pa visu māju, un nebojātu tātad omu smalkiem rīdzniekiem, tad tika uzbūvēta vasaras virtuve, kur tad gatavoja ēdienu. Jāteic, ka šeit ir smuks kurstenīts redzams augšā, ja? Bet tad dūmaino gadu laikā bija tā, ka skurstenīša nebija. Zvejnieku mājām nebija dūmeņu. Izlaida dūmus laukā no mājas pa lūku, speciāli atverama durvi virspusē, ārdurvi virspusē, un par to tad dūmi izkļuva laukā. Vēl mana muzeja darba pirmsākumos, pirmajā muzeja ekspedīcijā, tātad 1982., 81., 82. gadā kaut kur tā. Mēs kopā ar Rihardu Petersonu ceļojām pa asariem melžiem, un tur bija baļķu māja, zvejnieku māja, mājas saimniecība bija baļķi, un tur bija saglabājusies vēl šāda te lūka, kuru varēja dabā vēl apskatīt. Droši vien, ka mūsdienās jau vairs nekur tādas lietas nevar redzēt. Tātad skursteņu nebija, un bija ēdienu gatavošana notika tātad pavardā, atklātā pavardā, kur uz trīkāja, piestiprināja, iekarināja katlu un tad vārīja ēdienu. Nu, lai arī tas bija labāks risinājums nekā dzīvot zvejnieku mājā, kur ēdienu gatavošana notika virtuvē un tad izplatījās pa māju visi aromāti un arī dūmi, jo no dūmiem tomēr tas neglāba. Un vasarnieku drēbes, gultas sveļa, viss bija piesūcies ar dūmiem un bieži vien arī raisīja nelāgu klepu. Tā kā var teikt, dūmainie gadi ļoti atbilst šim laika posmam. Ļoti svarīga lieta 19. gadsimtā vasarnīcām bija ledus pagrabs, jo tolaik veikalu Jūrmalā nebija, jāiepērkās bija tirgū, un tirgus varēja būt arī diezgan attālu no tās vietas, kur atradās vasarnīca. Tāpēc līdz ko vasarnīca tika būvēta, tad uz gruntsgabalu meklēja parasti kādu pauguru, kurā ierakt pagrabu. Un ledus pagrabu tātad veidoja, viņš bija apmūrēts, velvēts, un ziemā tur tika nogādāti ledus gabali vai nu no jūras, vai no Lielupas, vai no Babītes ezera. Un tad zāģi skaidās ievārtītajos ledus gabalos, starp viņiem novietoja zivis gaļu un citus labumus, tātad, kurus vajadzēja saglabāt tādam ilgstošam patēriņam.
Ļoti nozīmīgi šajā sakarībā ir Salas pagasts, jo ļoti daudz pārtikas produktus Rīgas Jūrmalas iedzīvotāji tajā laikā dabū no Lielupes pretējā krasta. Tātad piena produktus, dārzeņus un savukārt zivis tās dabū no vietējiem zvejniekiem. Senākās vasarnīcas parasti bija ar vaļēju verandu. Tā, te gan ir stiklota veranda, bet reku te būs tad šī te vaļējā veranda. Ap 1860. gadu terasi parasti izbūvēja ārpusē kā izvirzījumu, un viņi balstījās uz kolonnām. Un sānos šeit gan tas nav redzams, bet sānos parasti izveidoja stiklotus rūtis ar krāsainiem stikliņiem. Vasarnīcu tātad šīs verandas tiek ļoti plaši apspriestas arī presē, un viņām ir visādi pat tādi poētiski raksturojumi. Tātad, piemēram, laikrakstā Inland šajā pašā 1860. gadā ir rakstīts tā, ka veranda ir īpaša vieta ar savu šarmu, kur ģimenei pavadīt jaukus vakarus, kā arī ļaut dažādiem peldvietas viesiem iepazīties, satuvināties un dot vērotājiem iespēju vairāk šeit nekā pilsētā pietuvoties katra īpatnībām un viņu iepazīt. Tātad ļoti nozīmīga sociālā ziņā ir šī veranda, vaļējā veranda. Ja? Tātad tur iznāk vasarnieku ģimene ārā, atsēžās vasaras atpūtas krēslos, un tad, ja tur garām iet kāds cits vasarnieks, tad tā ir iespēja, kur tātad parādītos tās savas īpatnības un iepazīt viņu īpatnības. Vasarnīcu telpas šajā laikā tiek aprakstīts kā visai pieticīgas. Mājas vidusdaļā atradās dzīvojamā istaba un guļamistabas, kas izvietotas ap to ēkas divos spārnos. Vienkāršība, kas pie ērtībām radušiem pilsētniekiem jāpieņem un jāsamierinās ar zināmu šaurību. Parasti vasarnieki ievācās tukšās telpās, izņemot tos gadījumus, ka tā bija privāta vasarnīca, ja, ko cēla paši sev, un tātad paši sev arī viņu aprīkoja ar nepieciešamajām mēbelēm. Citādi visas nepieciešamās mēbeles, traukus un visas citas lietas, kas nu vasarai bija vajadzīgas, veda ar vairākiem pajūgiem, pilnus pajūgus piekrauts ar mantām, veda no Rīgas. Arī vasarnieku veļa netika mazgāta uz vietas, bet tika sakrauta grozos, aiznesta uz dubultu piestātni, tad, kad jau bija kuģīši, ja, tad, kad sākās tvaikoņēra. Bet līdz tam brīdim arī tāpat ar zirdziņu tika nogādāta uz Rīgu, un tad pēc tam izmazgātā veļa tāpat lielos grozos tika atgādāta atpakaļ uz dubultiem, un tad, kad bija kuģīši, tad viņi tika nolikti tie grozi uz piestātnē, un kalponēm viņi bija jāiznes atkal atpakaļ uz vasarnīcu. Tad tvaikoņu laiks, ļoti īpašs periods Jūrmalas vēsturē, kad 19. gadsimta 30. un 40. gados sāk kursēt pirmie tvaikonīši, un tas ļauj vieglāk un ātrāk Jūrmalu sasniegt. Protams, tvaikoņu karaliene bija Undīna, kas ir redzama šajā attēlā, jo Undīna varēja uzņemt uz klāju līdz 500 cilvēku. Un viņa mēroja ceļu no Rīgas līdz dubultiem 2 stundās. Jā, tātad uzreiz ļoti daudz cilvēku varēja atbraukt uz dubultiem. Bet tas ir nekas salīdzinājumā ar dzelzceļa ēru, kas sākas 1877. gadā. Un no Rīgas līdz pat Ķemeriem šajā laikā varēja nokļūt ar vilcienu, kas kursēja regulāri un kas vienā reizē atveda uz Jūrmalu ļoti, ļoti daudz cilvēku. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pirmām kārtām Jūrmalā sākas celtniecības bums. Ir tādi apraksti un atmiņas cilvēku, ka šajā laika posmā no 1877. gada līdz pat 19. gadsimta beigām ik vakaru Jūrmalā visu laiku klaudz āmuri.
Visu laiku var dzirdēt āmuru klaudzināšanu, jo notiek ļoti intensīva būvniecība. Nu, vēl arī tas, ka šajā laikā mainās prioritātes nodarbošanās veidā. Jā, agrāk jūrmalnieka galvenā nodarbošanās ir zvejniecība, jūrmalnieks ir zvejnieks, tad tagad jūrmalnieks kļūst par būvu uzņēmēju, būvamatnieku, namdari, galdnieku, vasarnīcu īpašnieku un vasarnīcu izīrētāju. Ja? Tā kā ļoti izmainīja, dzelzceļš izmainīja ļoti daudzas dzīves jomas. Nu, un, protams, tās atvēra Jūrmalu Krievijas impērijai. Ja līdz tam vasarnieki no Krievijas viņi bija, bet viņu nebija ļoti daudz, tad piepeši viņi uzrodās milzīgā skaitā, jo viņi mierīgi var atbraukt tagad, ja, no Pēterburgas, no Maskavas un vēl no vis tālākajiem impērijas nostūriem, no citām provincēm, viņi var ierasties šeit. Nu, un kas viņus te tik ļoti pievilina? Jo īsti jau nekādas greznības šeit nav. Bet šeit runā citā valodā, galvenokārt viņi uztver to, ka šeit ir ļoti daudz vācieši. Ja? Un dubultos, protams, tajā laikā ir ļoti daudz, pamatā ir vācieši, galvenokārt. Un no atpūtnieku vidus. Un visa sadzīves kultūra atšķirās, un līdz tam laikam vispār tā laika Baltijas guberņas dēvē par, līdz dzelzceļa ērai, viņas dēvē par Asdzejskij kraj, ja, Asdzejskij provinciju. Un tikai pašās 19. gadsimta beigās, jau Aleksandra III valdīšanas laikā, kad sākās tāda ārkārtīgi masīva rusifikācija, tad viņi sāk dēvēt par Baltijskij provinciju. Ja? Bet kas tad pievilina tos krievu atpūtniekus, jo tā ir viņu izpratnē Krievijas Eiropa. Ja viņam nav tās naudiņas aizbraukt uz Nicu, Kannām, Braitonu, Bātu, ja, Bādeni un kaut kur vēl, tad viņš atbrauc uz Strandu, kā viņu dēvēja ja, tajā laikā, Rīgas Jūrmalu. Un šī te ir tagad tā Krievijas Eiropa. Un tā viņi te jūtās, viņi tā kā uz ārzemēm ir aizbraukuši. Kā mēs visi labi zinām, ļoti, var teikt, identiska situācija ir padomju laikā. Ja. Tātad, kā notiek būvniecība tajā laikā? Tā intensīvā būvniecība, ja, tātad, pie kā viņa mūs noved. Ja, tas sākumā tātad mums ir zvejnieku mājas un ir dūmainie gadi, un zvejnieku māja no sākuma tiek pielāgota vasarnieku īpatnībām, tur piebūvē verandiņu, piebūvē vasaras virtuvi, un tad pēc tam sāk būvēt tieši vasaras atpūtai paredzētas mājas, kas jau ir daudz ērtākas. Tad 19. gadsimta beigās jau Jūrmala ir pieredzējuši to, kad ir radušās pirmās greznās villas Jūrmalā. Un tad par tām mēs tūlīt tā tuvāk parunāsim. Kas vispār mainās šajā laikā? Vasarnīcas skaits aug, vasarnīcas kļūst augstākas, vairāk stāvu, ja, parādās pat 3 stāvēkas, guļplanku vietā, guļbūvu vietā parādās stāvbūves un kamīnu ķēķu vietā mūrē podiņu plītis, ja, kas ir joprojām ļoti daudzās Jūrmalas vecajās mājās neatņemama dzīves sastāvdaļa. 1891. gadā Jūrmalā izdod pirmos būvnoteikumus. Viņi attiecās uz teritoriju no upes, no jūras līdz upei, līdz dzelzceļam. Ļoti maz tas zemes strēķīts patiesībā, ja, bet arī tad tas bija liels sasniegums, jo būvēt drīkstēja tagad tikai pēc apstiprināta plāna un ar zemes īpašnieka piekrišanu. Tā kā vietējie gruntsgabala īpašnieki bija ieinteresēti pēc iespējas vairāk ēku uzcelt, ja, un pēc iespējas vairāk vasarnieku tad dabūt, kas īrētu no viņiem, tad uz viena gruntsgabala bija tā arī, ka ir pat līdz pat 6 vasarnīcām.
pat tādas ir visos Jūrmalas rajonos. Jā, tādas ir Asaros, tāda ir Majoros, un Majoros, ja jūs pastaigāsiet pa bijušo Majoru muižas teritoriju, tad tur ir tāda sajūta, ka viņi viens otram klēpī sēdējuši. Jā. Tur ir mājiņa pie mājiņas, mājiņa pie mājiņas klāt. Tur, kur vasaras mītni būvēja paši vasarnieki, tātad priekš sevis, privātu vasarnīcu, tur parasti veidoja arī krāšņus košumdārzus. Jā, veidoja puķu dobes un stādīja visādus kokus, arī pat tādus eksotiskākus. Ja? Bet tur, kur jūrmalnieki veidoja šīs te mazās koka vasarnīciņas, tad tur parasti dārza nebija. Ne jau tāpēc, ka jūrmalnieki nebūtu dailes cienītāji, un nevis tāpēc, ka viņi būtu slinki bijuši, bet tāpēc, ka dārza ierīkošana prasīja ļoti lielus ieguldījumus, laika, naudas, pūļu, daudz resursu. Un tad, kad tas dārziņš bija izveidots, tad parasti atbrauc vasarnieki ar bērnu baru, kuri izbradāja visas tās dobes, izraustītās puķis, un tāpēc jūrmalnieki bieži vien nosprieda, kad nav vērts, un atstāja dabiski mežainu šo te apkārtni, kam tas mežs bija tur palicis, jo bieži vien jau tās priedes tur bija nocirstas, lai tās mājas varētu uzbūvēt. Būvnoteikumi pieminētie paredzēja arī to, ka ēkas nedrīkst būt ļoti tuvu viena pie otras, un kur viņas ir tuvu, tad ir jābūvē brandmūris, ja, tātad tas, kas aizsargātu pret ugunsgrēkiem, jo ugunsgrēki bija Jūrmalas nelaime to laiku. Ēkas aizliedz apjumt ar niedrēm, un to vietā sāka izmantot papi un koka lubiņus jeb šķindeļus. Tā, un tagad mēs nonākam pie vasarniekiem un tūlīt pat arī pie tām villām, kas droši vien visus interesē visvairāk. Tātad, ja 19. gadsimta sākumā pirmie vasarnieki bija Kurzemes muižnieki, tad 1830. gados tie ir galvenokārt rīdznieki, jo viņi brauc uz dubultiem, ja, kas ir viņiem tuvāk. Un šie rīdznieki, tāpat kā Kurzemes muižnieki, bija vācieši. Tur ir gan muižniecības pārstāvi, gan tā sauktie bagātie namnieki, ja, pilsoniskās aprindas, ierēdniecība, bet tie ir vācieši. Un tātad 19. gadsimta beigās, tad parādās publika no Krievijas. Un starp šiem te visiem atpūtniekiem, kas brauc uz Jūrmalu, starp viņiem var atrast ļoti daudz un ļoti dažādus cilvēkus, kas ir atšķirīgi pēc saviem uzskatiem, ja, pēc savām prasībām, pēc savām interesēm. Tur ir gan vienpatņi, gan sabiedriski cilvēki, ja, un ir tādi, kam patīk skaļas izspriecas, un ir tādi ģimenes cilvēki ar kuplām ģimenēm, ļoti daudz un dažādi. Un tad starp viņiem visiem man tā ļoti, ļoti īpaši gribas izcelt, es viņu esmu nosaukusi par neatlaidīgo vasarnieku. Ja. Neatlaidīgais vasarnieks Jānis Baumanis. Pirmais akadēmiski izglītotais latviešu arhitekts. Jānis Baumanis iegādājās zemes gabalu pašā Edinburgas prospekta tolaik Jermolājeva prospekta galā, gandrīz ļoti tuvu Pulduru robežai. Un viņš ir viens no pirmajiem, ja ne pats pirmais, kas vispār ir uzsācis tur būvniecību. Tātad mūsdienās tas ir Dzintara prospekts 47. Tas ir manas bērnības mājas, manas māsas bērnības mājas. Tātad tā ir vieta, kur es esmu nodzīvojis 24 gadus, piedodiet par lirisku atkāpi, bet man Dzintara prospekts, viņš man saistās ar kaut kādu zināmu maģiju visu laiku. Un to, ka tā ir tā vieta, kur dzīvoja Jānis Baumanis un kur viņš būvēja savu vasarnīcu, es to uzzināju pirms pāris gadiem. Tas nemaz nav tik sen. Es tur nodzīvoju 24 gadus un nezināju to. Tā gan nebija māja, kur mēs dzīvojām, tā nebija māja, kuru Baumanis uzbūvēja. Jo tas saistās, tad, kad viņš sāka māju būvēt, tas ir tas periods, kad viņam klājās ļoti labi, kad viņš bija slavas augstumos, viņš bija ļoti turīgs, un viņš varēja atļauties, jo uz tās ielas bez viņa un Morberga un it kā Berga, ja,
neviena latvieša nebija, tur bija tikai vācieši, vienīgi vācieši. Ja, un Baumanis tad sāk būvēt vasarnīcu, kad vēl nekursē vilciens, un visi materiāli jāpieved ir ar pajūgiem. Un, lai varētu tikt klāt, ja, tātad, kur apkārt ir mežs, tur faktiski iela vēl nav izveidota nemaz. Ja, tad Baumanis ir ņēmis rokā cirvi un cirtis stigu, ja, uz Rīgas ielas pusi, lai varētu tas pajūgs ar materiāliem piebraukt klāt. Un viņš nonāca konfliktā ar likumu, jo mežsargs viņam to cirvi konfiscēja. Viņš nelikās mierā. Viņš paņēma citu cirvi un atkal cirta. Un tad viņam konfiscēja otrais un uzlika naudas sodu. Viņam 4 reizes ņēma no to cirvi un beigās viņu pat apcietināja uz kaut kādām pāris dienām. Bet viņš pēc tam, kad tika uz brīvām kājām, nerimās un turpināja atkal. Un tā kā mūsdienās Āraiša iela Dzintaros, ja, kas šķērso Dzintaru prospektu, tā ir tā stiga, kuru kādreiz sāka cirst Jānis Baumanis. Bet ar šo te vasarnīcu saistās arī ļoti tādas skumjas lietas, jo 1883. gadā vasarnīca iet bojā ugunsgrēkā. Un arhitekta dēls Edgars Baumanis par šo notikumu ir minējis savā dienas grāmatā, un viņš rakstā: 1883. gadā nodega skaistā vasarnīca Jūrmalā. Mans tēvs steidzās degošajā mājā glābt mazāko dēlu. Neatradis vēl pēdējā acu mirklī, izlēca pa logu. Dēlu bija paņēmusi savā ekipāžā gubernatora kundze, kura arī bija piebraukusi. Nakti mēs pavadījām pie kaimiņiem, otrā rītā atstājām šo vietu, kas mums uz visiem laikiem bija zudusi. Un, diemžēl no tā brīža arī sākas Baumanim lejupslīde materiālā ziņā, jā, un beigās tad ļoti skumji, jo viņš faktiski dzīvoja, jūs droši vien zinat, jā, viņš pēc tam dzīvoja vēlākajā Tiešpilī, jā, tajā ēkā, ko viņš pats bija projektējis, un tur viņam bija ierādīta viena istabiņa, kur dzīvot, jo viņš bija izputējis un vairs nekā viņam nebija. Lūk, kaimiņi, jā, tātad pieminētie Baumaņa kaimiņi, viņa kaimiņi ir Kerkovijus un Zengbuši. Vēlāk šo gruntsgabalu, kur bija Baumaņa vasarnīca, Dzintaru prospekts 47, viņu iegādājās Kerkovijus. Viņi bija arī vieni no pirmajiem, kas iegādājas zemes gabalus Jermolājeva prospektā, un tad konkrēti par Zengbušiem, ar kuriem man arī tāda zināma maģija saistās. Zengbušu ģimene dzīvoja Rīgā kopš 18. gadsimta. Viņi bija ieradušies no Meklenburgas Vācijā, bagāti tirgotāji, un Vilhelms Zengbušs iegādājas īpašumu Dzintaros. Viņš pildīja arī Zviedrijas un Norvēģijas ģenerāla konsula pienākumus. Vilhelma Zengbuša dēls, medicīnas doktors Reinholds Aleksandrs von Zengbušs, par savu bērnības laiku 19. gadsimta beigās stāstīja, ka tad, kad viņam bija kādi 7 gadi, māte rīkoja svētkus vasarnīcas dārzā. Tas ir tātad ēka ar numuru 55 Dzintaru prospektā, kur visi radu un kaimiņu bērni piedalījās kā viesu apkalpotāji, apsējuši garus ķelneru priekšautus, apkalpojuši viesus, un visiem bērniem esot bijis ļoti jautri. Blakus mājā dzīvoja Rudolfs Kerkovijus, Reinholda tēva labs draugs, un pavisam netālu vectēvs Pīhlaus, un viņam pretī tēvots Kristians Šmits 39. numurā, kurš vēlāk pārdod šo te vasarnīcu Dzintaru prospektā 39 Marijai Kēvičai, kura tur ierīko pansiju, kurā vēlāk 1904. gadā tātad apmetās Maksims Gorkijs. Blakus vasarnīcā esot bijusi ierīkota dēļu grīda, kur dāmas parasti sēdēja un strādāja rokdarbus, bet bērni spēlējās. Starp 2 lieliem kokiem bija iekarināts šūpolis un bija arī neliels kriketa laukums. Māju no jūras vējiem sargāja augsta kāpa, un šeit vienmēr bija aizvējš un silti.
Un, kā saka Reinholds Aleksandrs Zengbušs, savos vēlākajos gados es vairs nekad neatceros tik siltu vasaru, kādas bija manā bērnībā. Bet tas laikam mums visiem tā ir, ka tā mēs atceramies savas bērnības vasaras. Tātad, atkal maza liriska atkāpja, ja jūs atļausiet. Kāda mistika saistās ar Zengbušiem? Tas bija, jau, es nezinu, 11 gadi būs pagājuši. Bija konferencē Bāda Homburgā, Vācijā. Un kā jau konferencēs smēdz būt, tad visiem ir tie identifikātori un rakstīts, kas tu tāds esi un no kurienes. Ja, un viens kungs, tāds jau krietni gados, pienāk man klāt, un viņš man prasa, jūs esat, viņš ir no Jūrmalas muzejs rakstīts, jūs esat no Jūrmalas. Es saku, jā, viņš saka, ziniet, es arī zināmā mērā. Manam vectēvam tur bija vasarnīca, Dzintara prospektā, Zengbušs. Ja, tā ir mistikas pirmā daļa. Es to māju zinu, es viņu, tās mājas vairs nav. Es tur būtu ar aizvērtām acīm iztaigājusi, katru priedi pazīst, ja, tajā pagalmā. Bet lieta tāda, jā, ka pēc tam man ar tiem Zengbušiem atkal iznāca satikšanās pavisam citādā veidā. Man pirms 2 gadiem bija projekts ar Eiropas kultūras mantojuma dienu stāstiem, jā, par Jūrmalas zemenēm, par Mellužu zemenēm. Un izrādījās, ka jūs visi zinat tādas zemenes Senga, Sengāna, vai ne? Un viņas patiesībā ir Zenga, Zengāna. Un viņa ir no tā Zengbuša vārda, jo viens no tā Aleksandra Reinholda, kurš tā savas atmiņas par siltām vasarām stāsta, viens no viņa dēliem ir Oskars Reinholds Zengbušs, kas ir radījis šo te zemeņu šķirni. Un es domāju, viņš bērnībā noteikti bija pazīstams ar Mellužu zemenēm, tas noteikti viņu iedvesmoja šo Sengu, jeb Zengu radīt. Un pēc tam, tas nav viss, pēc tam bija tā, ka reiz mani muzejā kādā pirmdienas rītā gaidīja vēstulīte. Vēstulīte ir parakstījušās vairākas dāmas. Es pēc tam tiku uzzināju, ka viņa ir dāma, paraksts bija Nikija Bertolotti. Es no sākuma domāju, ka tas ir vīrietis, bet tā izrādījās dāma. Un Iona Višala, kuras raksta, ka mums mammai bija 90 gadu jubileja, un viņai bija vienīgā vēlēšanās, ko viņa gribēja, lai mēs viņu atvedam uz Jūrmalu, uz viņas bērnības mājām. Un tās bērnības mājas, tā Zengbuša vasarnīca. Tajā pašā vietā. Tur bija tā, ka tie Višavi, tie ir briti, jā, tātad skoti, kuri nopirka no Zengbušiem šo zemes gabalu un nopirka vasarnīcu. Vasarnīca gāja bojā kādā uguņošanā jaungada naktī, arī tā kādreiz gadījās, un viņi uzbūvēja tur citu māju. Un tad ļoti ilgi tur pastāvēja. Un pēc tam izrādījās, ka tie Višavi ir saistīti ar Adisoniem, kas dzīvoja Buldros. Un tā tas viss pierāda, ka pasaulē viss ir saistīts, viss absolūti saistīts. Un tas viss ir uz manas ielas. Tā. Un te mēs esam beidzot nonākuši pie Morbergiem. Jā. Tā tad arī Dzintara prospekts, turpat vien blakus. Jā, arī tāpat manas bērnības sapņu pils, kuru mēs ar kaimiņu bērniem bijām izložņājuši un vispār tajā tornī augšā bijām uzrāpušies nelegāli, protams. Jo tajā laikā tur bija Maksima Gorkija vārdā nosauktā sanatorija. Tātad Morbergs, Kristaps Morbergs šo vasarnīcu būvē ap 1880. gadu. Tāds pilnīgi precīzi gads nav zināms, kad viņi ir uzcelti, bet ap to laiku. Un šī te pilī līdzīgā vila ar robotajiem tornīšiem, milzīgiem logiem, vitrāžām, mākslīgām pilsdrupām, kurās vēlāk bija balzām bārs, ja kāds atcerās. Ja? Jā, tad, kad bija sanatorija, tad tur turējām izkastes iekšā tajās mākslīgās pilsdrupās. Jā, bet tur bija arī virtuves lifts, kas nogādāja ēdienu uz ēdamistabu, linolejs, kas tolaik Jūrmalā bija nezināma lieta. Elektriskais apgaismojums, kanalizācija, kas vēl nākamā gadsimtā būs retums. Jā, un viņš šo
vasaras rezidenci Kristaps Morbergs uzbūvēja pavisam netālu no tās vietas, kur viņa skolotājs darbojās ar cirvi. Jā, bet tad jau Baumaņa vasarnīca ir nodegusi tajā laikā. Nu, neviena tāda vasarnīca tik grezna un tik pompoza uz Dzintaru prospekta nav. Un tad es tā domāju, kāpēc viņam tik ļoti vajadzēja izrādīties, ja? Un tad, ja tā paskatās, kas tad viņam dzīvo kaimiņos? Kaimiņos viņam ir Kerkovjusi, Zengbuši, Pīhlavi, Šmiti, Gērihi, Līberi, vienīgi vācieši, vienīgi Rīgas patricieši, jā, tur paši ievērojamākie, paši bagātākie. Un tie kaut kāds bukaiši zemnieku dēls, jā, piepeši, jā. Būvuzņēmējs, bagātnieks jau tajā laikā. Ja? Kaut gan šis ir tas brīdis, ka vēl viņš tā īsti pa miljonāru gan nav kļuvis. Ja? Bet tad laikam tas ir tas, kam viņš gribēja tiem fričiem, ja? Tiem vāciešiem parādīt rekā. Viens zemnieku dēls, viens baurs, ja? Uzbūvēja sev šitādu pili. Un tur bija tā, ka viņam bija... tur ir bez sava gala visādu smalkumu, ja, ko viņš tur tik visu, ko nav izgudrojis. Ja, tur, piemēram, tad, kad veica restaurāciju, tad atklāja, ka starpsienās ir sabērsti šampaniešu korķi, ja, ko viņš kā siltumizolāciju izmantojis. Tad bija skuju klājumi uz griestiem, ja, uz jumtiem virsū. Un bija viņam tātad šeit priekšplānā šī terase. Tā bija rīta terase, kur viņš dzēra kafiju, un dienvidu pusē bija vakara terase, kur viņš dzēra tēju. Parasti Morbergu pāris brauca ziemā vai nu uz Francijas rivieru, vai nu uz Toskānu Itālijā. Aprīlī atgriezās Rīgā, un tad jau maijā, jūnijā viņi pārcēlās uz Rīgas jūrmalu, un visu vasaru viņi Rīgas jūrmalā arī pavadīja. Mierija Grīnberga savā dienas grāmatā raksta par to, ka Morbergam vasarnīcā viņš ir turējis veselu baru šausmīgi neglītu sunīšu, kaut kādi terjeriņi maziņi ar ļoti grūti izrunājumu nosaukumu, un ka viņiem ir bijušas gultiņas ar zīda paladziņiem, zīda sedziņām, un viņi ir ēduši vislabākās šķirnes Šveices sieru. Tā viņa raksta, jā, jātic viņai uz vārdu. Bērnu nebija Morbergu pārim, jā, un tas tāpēc var jau būt, ka viņi tā saviem suņukiem bija ļoti pieķērušies, un arī viņus tā ļoti lutināja. Par Kristapu Morbergu jāpiebilst tas, ka viņš visumā bija ļoti nesabiedrisks cilvēks, ja? Un nekur tā īpaši neiesaistījās, bet kamēr viņš dzīvoja, viņam bija šī vasarnīca, viņš dzīvoja Rīgas jūrmalā, viņš bija Edinburgas peldu biedrības biedrs, un viņa mājās parasti notika šīs Edinburgas peldu biedrības sanāksmes. Jā, tā ir tāda viena no nedaudzām viņa aktivitātēm. Viņš bija arī Latviešu biedrības zinību komisijā, bet tur viņš gan tīri formāli ir piedalījies tikai. 1919. gadā, tad, kad bija sarkanais terors, tie 4 mēneši Rīgas jūrmalā, tad Morbergi bija mājas arestā savā Rīgas namā. Jā, viņi nedrīkstēja iziet laukā no turienes. Un kalpotāji, viņu kalpi, kas atradās šeit Dzintaros, tad paslēpa visas vērtslietas, visas sudrablietas, glēznas, kundzes kažokus paslēpa stālī zem siena. Un tad, kad kungi atgriezās mājās, tad visas mantas atkal atgriezās savās vietās un nekas nesot bijis pazudis. Es domāju, ka tas ir tāds vislabākais raksturojums, jā, ko var pateikt par Kristapu Morbergu, nerunājot jau, protams, par to, ka Latvijas universitāte bija pēc viņa testamenta ģenerāla mantiniece, jā, kas mantoja visus viņa aktīvus, visus viņa īpašums. Šobrīd arī šī skaistā ēka ir Latvijas universitātes īpašums, kuru protams, nav nemaz viegli apsaimniekot. Tātad nākamie attēls neatiecas uz tekstu.
Nākamie vasarnieki, par kuriem būs stāsts, jo nav man bildīts, diemžēl, ko parādīt. Bildīte ir Mērijas Grosvaldes dienas grāmatas publikācijā iekšā, kur ir redzama vasarnīcas fasāde. Tad Latvijas vēsturē ļoti nozīmīgā Grosvaldu ģimene arī ļoti ciešām saitēm saistīta ar Jūrmalu. Un viņi tātad arī viena no tiem nedaudzajiem latviešiem, kas dzīvo Dzintaros. Viņi gan nedzīvo uz Dzintara prospekta, bet uz Piestātnes ielas, kura atšķirībā no Dzintara prospekta, kas ļoti daudz mainījis ar vārdu, jā, Piestātnes iela ir Piestātnes iela joprojām, nu tikai kādreiz Krievijas impērijas laikos viņa bija Uļica Stancionnaja. Un ko viņi stāsta, Mērija Grīnberga par savas bērnības māju Jūrmalā. 11 istabas bija tajā staltajā vasarnīcā, kur Edinburgā ievācāmies 1888. gadā. Dārzs bija pūrvietu liels ar 19 ābelēm, košumu krūmiem un vairākām dobēm, zemeņu un sakņu dārzam. Gar koka žogu bija stādīts dzīvžogs, kas pavasarī ziedēja balts. Gruntsgabalus izdeva uz 99 mūža rentes gadiem, un par tiem maksāja attiecīgu nodokli. Gar Piestātnes ielas vasarnīcu gāja dēļu ietve, kur labot bija vasarnieku pienākums. Smilšainās ielas bija jālaist vairākas reizes dienā, un par to bija atbildīgi vasarnieki. Putekļu dēļ ietves bieži vien pārklāja ar koku zariem vai dārzos izravēto zāli. Vasarnīca, kurā dzīvojām, visnotaļ bija pazīstama ar savām priekšējām verandām, kam bija tumši sarkans Pompeju sarkanais fons. Tur pie mazā apaļa galdiņa ar dzelzs kāju lielāko daļu sēdēja tēvs, kad viņš kādu dienu palika mājās no sava pilsētas darba. Mums bērniem viņš bija jāsagaida Piestātnē, kad viņš pārbrauca no pilsētas. Mēs tad mēdzām viņam palīdzēt nest kādus vieglākus pakus ar produktiem atvestiem no Rīgas. Un tā kā ģimenē auga bērni, tad šajā vasarnīcas pagalmā bija arī, protams, šūpoles un vingrošanas ierīces, milzu solis, vēlāk arī pārtapa par tenisu kortu. Un bērniem paaugoties, tātad tur ierīkoja tenisu kortu, bet vasarnīcā turēja arī govi, lai bērniem būtu pieejams svaigs piens, un izklaidē turēja poniju. Pa ziemu abi lopiņi pārceļoja uz salas muižu uz Lielupes pretējo krastu. Tirgotājs, kas vienmēr sagādāja bērniem vislielāko prieku, bija kāds krievs, kam pajūgā bija divas lielas zilas kastes, un kurš skaļi sauca maroži, maroži. Un tad viņi tecēja viņam klāt ar lielu bļodu, kurā tad ielika dažādu saldējumu bumbiņas. Gadījās arī, ka uz vasarnīcu atceļoja ceļojošs leļu teātris, turpat uzstādīja dekorācijas, un turpat vasarnīcas pagalmā notika arī izrāde. Ikdienā visdažādākos produktus un preces piegādāja gan salas pagasta zemnieki, dārzeņus piena produktus un vietējie zvejnieki, kā Mērija Grīnberga saka, avotenes meitas. Tātad avotene tā ir zvejnieku sieva no Lielupes krasta, Dzintaros no avotu mājām. Avotenes meitas piegādāja svaigi žāvētas reņģis. Grosvaldi bija ļoti pazīstami sabiedrībā cilvēki, un pie viņiem vienmēr vasarnīcā bija ļoti daudz viesu. Dažādi ierēģi, kultūras darbinieki, juristi, rakstnieki, mākslinieki. Un tad parasti vajadzēja diezgan daudz iegādāties maltītēm. Viesu visādās maltītēs vasarā bija daudz. Tad aizgāju uz ledus pagrabu, kur vienmēr glabājās visādi labumi. Svētdienas maltītēm parasti pirka teļa cepeti ar nieru gabaliņu 7,5 kg vai rostbifu 16 kg. Pamatīgi gatavošana bija Grosvaldu mājās. Sākoties ogu laikam, vasarnīcās vārīja daudz ievārījumu, un tāpēc braucot uz Jūrmalu veda līdzi ļoti daudz cukura. Tas lielais cukura maiss ar smalko cukuru bija novietots torņa istabā, jo tur caur 4 logiem spīdēja saule un vienmēr bija sauss gaiss. Nu, tātad nākamais vasarnieks, par kuru es jums gribu pastāstīt, tas ir, varētu teikt tā, mans visiemīļotākais vasarnieks. Es domāju, katra vēsturnieka sapnis. Tas ir, es viņu saucu par vērojošo vasarnieku, Julijus Dērings.
Tas ir vācu mākslinieks, mākslas zinātnieks, novadpētnieks, arī restaurātors. Viņš nav tāds tipiskais jūrmalas atpūtnieks, kurš atbrauc noīrē vasarnīcu un dzīvo. Viņš parasti apmetās viesunamos, un viesnīcās, jo viņš brauca tikties ar klientiem, un viņš brauc kaut ko restaurēt, pieņemt pasūtījumus kaut kādus, vai arī apskatīt kādu interesantu objektu, ko viņš atkal ir aprakstījis. Viņš apraksta tik detalizēti, kad es saku, tā ir medusmaize kuram vēsturniekam. Tā kā tūlīt varēsiet pārliecināties. Viņš arī ir bijis ķemeros uz peldu kūri, un viņš apraksta, kāda bija ūdens temperatūra vannā katru reizi, kad viņš ir šo procedūru tur pieņēmis. Tātad 1. augusts 1874. gads dubulti. Devos ar Tvaikoni Undīni pulkstenis 16:00. Braucu ar to uz dubultiem. Tvaikonim bija pietura Bulduros un arī Majoros pulkstenis 18:05. Drīz pēc tam iebraucām dubultos 18:12. Es tūlīt paņēmu istabu numuru 41, viesnīcā Dīvel, kas atrodas tieši pie piestātnes. Slavenais kūrorts bija jau diezgan tukšs, taču cilvēku bija pietiekami. Pie apsildāmā peldbaseina, tas ir domāt Milleru siltu jūras vannu iestādi ar tvaiku katlu, kur apsildīja vannas. Nogāju pa kāpu lejā, pastaigājos turpu šurpu, aizgāju arī tālāk, satiku Zīslaka kungu. Viņš mani vispirms aizved uz ārkārtīgi skaisto un lieliski iekārtoto doktora Nordstrēma ūdens dziedniecības iestādi, kas atrodas pie pašas jūras. Apskatīju to arī no iekšpuses. Žēl, ka neaprakstīju. Pēc tam aizgājām uz Majoriem, kas ir apvienoti ar dubultiem. Viņš man parādīja savu jauno glīto māju un pa laipu ieveda tālu jūrā, kādas 200 pēdas. Tur atrodas peldkabīne. Kopā ar viņu braucu viņa ekipāžā uz dubultiem, kur atgriezos viesnīcā. Mājās bija 20:30. Apakšstāvā tukšā ēdamzālē paēdu vakariņas, labas reņģes un karbonādi. Man bija nepieklājīgs galda biedrs. Pulkstenis 21:30 devos augšstāvā uz savu istabu, kur viss bija ļoti vienkārši, bet samērā labi iekārtots. Neskatoties uz to, ka man nebija rītisvārku un naktsjakas, gulēja pavisam labi. Augsti nebija. 2. augusts 1877. gads. Jauks laiks, pulkstenis 9:00, mazos no viesnīcnieku noīrētos zemnieku ratos, cauri dubultiem un Majoriem braucu uz Bulduriem. Un ir piezīme. Es gribēju braukt uz Majoriem 50 kapeikas, bet Horna viesnīcā nedabūju numuru. Pulkstenis 9:45. Izkāpu pie Bulovska restorāna Buldura austrumu galā. Tas bija lielisks brauciens. Burvīgā laikā gar brīnišķīgām villām, sevišķi Lomača villa. Pa Jermolājeva Dzintaru prospektu starp dubultiem un Bulduriem, dārziem un parkiem. Tātad ļoti smalki aprakstot visu, gan viesnīcas numurus, gan pulkstenis, cikos iebrauc dubultos, cikos iebrauc Majoros. Un tā ir viscaur visā viņa dienas grāmatā. Mēs varam atrast fantastiskas lietas, kuras nekur mēs dabā nekur vairs nevaram redzēt, ko viņš ir sīk un smalki aprakstījis. Tātad Lomača villa, pieminētā. Lomača villa atradās tajā vietā, kur tā ir vēlākā Edinburgas kūrmāja. Pirmā Edinburgas kūrmājas ēka. Un šī Lomača villa, viņa tiek ļoti bieži pieminēta kā tāda visefektīvākā, visgreznākā, kas atrodas tātad uz Majoru un Dzintaru robežas. Tālāk nākamie vasarnieki ir Armitstedi. Slavenā Armitstedu dzimta, kas visiem ir labi zināma. Un par to viņiem bija dubultos vairākas vasarnīcas, jo tā bija liela ģimene. Un Džordža Armitsteda mazmeita, Moda Redklifa, tā tad ir šādas atmiņas atstājusi par dubultiem. Man jāatvainojas uzreiz, te varētu būt tāds diezgan neveikls tulkojums, jo man nebija, viņas grāmata ir izdota latviski, bet es viņu nevarēju dabūt. Un tāpēc man ir tulkots no angļu valodas.
Iestājoties pavasarim, sākās pārceļošana uz dzīvi vasarnīcā. Maijā, kad uzziedēja ceriņi un parkos un dārzos gaisu pildīja ziedu smarža, atlikušās lietas tika sapakotas un mēs devāmies ceļā uz dubultiem. Ceļš aizņēma tikai stundu. 2 istabenes nosūtīja jau iepriekš, lai izveidinātu māju pēc ziemas, tā kā līdz brīdim, kad ieradāmies, viss bija ideālā kārtībā. 2 stāvu māja, tāpat kā daudzas mājas Krievijā, bija pilnībā no koka, celta ap 1876. gadu, kad mans tēvs vēl bija mazs. Gar 2 pirmā stāva malām bija plašas verandas ar diezgan neglītu krāsainu Viktorijas laikmeta stiklojumu. Tā kā laika apstākļi vasarā gandrīz vienmēr bija labi un visbiežāk pat karsti, lielāko dienas daļu pavadījām verandās. Vienā mēs sēdām, bet otra kalpoja kā atvērta viesistaba. Starp abām verandām bija īsta ēdamistaba, dzīvojamā istaba un mazs kabinets. Kabinets un viesistaba bija ļoti tumši, taču derēja kā lielisks patvērums lietainās dienās vai arī tad, kad ārā bija pārāk karsts. Tā, nu, vēl starp šiem vasarniekiem, ja jūs vēl spējat klausīties, tad ir jāpiemina viena tāda īpaša kategorija, tie krievu literāti, kuri brauc uz Jūrmalu atpūsties. Viņi arī ļoti interesanti ir. Piemēram, Ivans Gončarovs, kurš dubultos viesojas 9 reizes, viņam nekas nepatika, pilnīgi nekas, viss bija slikti. Vienmēr bija slikti apstākļi, slikta vasarnīca, slikts personāls un pārāk daudz latviešu apkārt. Bija Leonīds Andrejevs, kurš ir vismaz tā pāris vārdu tādu ar simpātiju par Jūrmalas zvejniekiem uzrakstījis, bet par Jūrmalu vispār viņš raksta, tās ir tā kā vācu pusdienas, lai ko viņš būtu ar to domājis, bet nekas labs. Tad ir Nikolais Ļeskovs, kurš dzīvo Mellužos pansijā un ir ļoti, ļoti neapmierināts ar visu arī, kas tur ir, jo tur neviens apkalpotājs nerunā cilvēku valodā. Tas ir krieviski, neviens nerunā. Tad ir Maksims Gorkijs, kurš atpūš pēc Pētera Pāvila cietokšņa apcietinājuma atbrīvots. Viņš ir atbraucis uz Rīgas Jūrmalu un viņam tur ir saistība ar Krievu teātri, Rīgā, bet viņš dzīvo Kēvičs pansijā. Un viņam liekas, ka viņu izspiego. Ka viņu izspiego policija, tātad viņam var būt draud briesmas, un viņš palūdz latviešu sociāldemokrātiem sagādāt viņam brauniņu. Tas ir šaujamo, Un ko viņš dara? Viņš iet uz pludmali un trenējas šaušanā, un viņš trenējas pa peldu būdiņām. Un tā kā tur, kur ir Kēvičs pansija, tad faktiski viņam kaimiņos iznāca Grosvaldu peldu mājas un arī Morberga. Tad viņš ir šāvis pa viņu mājām un ļoti priecājies, ka viņš ir tur 2 sienām cauri spējis izšaut. Kā ir proletāriskais rakstnieks, viņš tāda dienīda privātīpašuma. Tad viss skaidrs, Leonīds Andrejevs vēl pieminētais ir šausminājies par smiltīm, kur viņš raksta, ka es nezinu, kā mans ormanis tiek cauri šīm smiltīm, ka man jānokāp no laipas, dodot ceļu kādam vai šķērsojot ielu, manas pēdas ieslīgs smiltīs līdz potītēm. Karlsbāde un Aserna, viņš raksta. Par tiem nav daudz ko teikt. Tie ir klusi, patiešām atpūtai radīti stūrīši, turklāt kā vēsta nostāsti, Karlsbādi iecienījuši galvenokārt skolotāji. Tam visam jāpieskaita vāciski raksturīgā tīrība, praktiska un ērta vasarnīcu konstrukcija un visādas citas ērtības. Tātad tīrību viņš pieraksta vāciskam elementam, ne latviskajam. Tātad Nikolais Ļeskovs, pieminētais, kur viņš apmetās tajā pansijā, kur nerunā cilvēku valodā. Un tad viņš rakstā, apmetos jūras krastā, 1,5 versti no Dubelna, Karlsbādes miestā, vieta klusa, literātu pēdiņās apdzīvot. Tātad nav īsti literāti. Visas mājiņas atrodas Prieža mežā, augsnes milšaina, jūra ir sekla un nav īpaši sāļa. Dzīvoju Ansenhaus, tā ir gara ēka kā fabrika, dēļu šķūnis ar logiem. Pa vidu ir gaitenis,
kur abās pusēs atrodas celles, kur var dzirdēt pilnīgi visu vienā un otrā pusē. Tāpēc ar piesardzību ir jāšķaud un jāšņauc deguns, ko, diemžēl, vācu literāti nedara. Es dzīvoju vācieša kostē, un šī koste ir gaužām slikta. Kalpotāji nerunā nevienā cilvēku valodā. Šeit ir daudz garlaicības un vēl jau vairāk rupji ciniskas vācu izvērtības šausmas. Nu tātad par visslavenākajiem Jūrmalas vasarniekiem, par Ainu un Aspāziju, es šodien nestāstīšu. Tāpēc, ka tā ir tēma, kurai es esmu tikai pietuvojusies. Ja? Nu, tās es jums varētu stāstīt kaut kādas pavisam hrestomātiskas lietas, ko visi tāpat zina. Ja? Bet, lai izpētītu kaut ko sīkāk un smalkāk, tam ir vajadzīgs vēl laiks. Tad vislielākais uzplaukums Rīgas Jūrmalā kūrortam un arī vasarnīcām, tas ir laiks pirms Pirmā pasaules kara. Jā, jo 1914. gada vasarā Rīgas Jūrmalā bija iebraukuši 60 714 atpūtnieku. Un iedomājieties, kāda bija tā situācija, ka augustā, kad Vācija izziņoja mobilizāciju, jā, kad sākās panika un visi metās uz vilcieniem un visi centās nokļūt atpakaļ Rīgā, jā, nokļūt atpakaļ mājās, lai pēc tam izdomātu, ko tālāk darīt. Jā, tas bija diezgan briesmīgi. Nu, Pirmais pasaules karš Jūrmalas skar ļoti smagi. Un jaundubultos vien bija 200 ēkas nodedzinātas, jā, izveidojot aizsardzības līnijas. Un kara dēļ kūrorta dzīve apstājas apmēram uz 5 gadiem. Tātad kara laikā posta visi iespējamie karaspēki, kas šeit nonāk. Tas ir ne tikai Pirmā pasaules kara laika, bet arī, protams, arī brīvības cīņu laiks, jā, arī Bermontiādi, jā, ka te ir arī bermontieši iekšā. Karavīri verandas nojauca, sazāģēja dēļos, kurināja, pametot Jūrmalu, izlaupīja visu, kas vēl bija palicis, mīkstām mēbelēm noplēsa audumus, izņēma verandu krāsainos stiklus, pievāca spoguļus, traukus, aizkars. Gubernators Kļepovskis visas vietējo iedzīvotāju sūdzības noraidīja un kvalificēja kā melus un teica, ka druskī soldat nie grabit. Tā, par modi laikam jāizlaiž, vai vismaz jāatstāja mazliet uz beigām, ja nu sanāks laika. Ja? Tātad, kas notiek pēc Pirmā pasaules kara? Tātad šī ir arī vēl viena no 19. gadsimta beigās celtajām vasarnīcām, kura eksistē daudz maz joprojām uz jūras ielas, bet kuru jūs nevarēsiet sazīmēt droši vien vairs mūsdienās, jo tā ir doktora Kuharenko vasarnīca uz jūras ielas, kurā vēlāk bija viens no pansionātiem ierīkots, un viņai viss tā fasāde ir nojaukta un izveidota pavisam savādāk. Tātad vēl tas klusais, mierīgais laiks līdz Pirmajam pasaules karam, jā, kad visi draudzīgi un mīļi pastaigājās pa pludmali, pastaigām atvēlēts laiks, kad var pastaigāties apdzimumu kopā, virsstrēbēs, jā, un peldu stundas to laiku ir atsevišķas. Jā. Tātad pieminētā Karlsbāde, kurā dzīvoja viens no krievu literātiem vāciešu kostē. Nu, tātad, kas notiek pēc Pirmā pasaules kara? Ļoti lieli postījumi. Un pavisam jauna dzīve sākas, jo 1920. gadā Jūrmala beidzot tiek pie savas pašvaldības, jo visa dzīve Jūrmalā, arī apbūve un visi tie būvnoteikumi un visas lietas, kas saistās ar būvniecību, Jūrmalā ir bijušas diezgan haotiskas un diezgan patvaļīgas, jo Jūrmalā nebija pašvaldības. Ja, un tāpēc vienīgi, kas kaut kādā veidā organizēja kūrorta dzīvi, tās bija vasarnieku pašu izveidotās peldu sabiedrības. Viņi vāca kolekti, jā, un tad par iegūto naudiņu algoja dakteri, algoja orķestri koncertiem, ballēm, rūpējās par apgaismošanu, ielu laistīšanu un tā tālāk. Neviens nebija, kas par viņiem rūpējās. Jā, un tad, tagad viss ir uz šīs te pašvaldības pleciem. Un ko tā pašvaldība ierauga 20. gadā? No
6141 ēka, kas ir uz 20. gadu bijusi Jūrmalā, 585 no tām pilnībā gājušas bojā un 3083 ēkas daļēji izpostītas. Pēc 1917. gada oktobra apvērsuma Krievijā pilnīgi izbeidzas vasarnieku plūsma no Krievijas. Jā, tātad tā atpūtnieku daļa, kas ir bijusi pati lielākā, jā, Jūrmalā, visvairāk, jā, brauc no Krievijas, nu, tagad viņi vairāk neierodās. Nu, bet neskatoties uz to visu, 20. gadsimta 30. gados mēs jau redzam turisma ceļvežos, ka Jūrmalu sauc par Baltijas pērli, ka viņu sauc par Baltijas rivieru un iznāk turisma ceļveži dažādās valodās. Un šeit aizvien vairāk sabrauc turisti no Skandināvijas valstīm, brauc vācieši, brauc no Polijas, kaimiņu poļi, kaimiņu lietuvieši, igauņi. Tā kā diezgan daudz Jūrmalu tiek apmeklēts šajā laikā. Un, protams, ka šajā laikā arī būvēja vasarnīcas. Nu, 30. gadi, īpaši pēc 34. gada, jā, tātad pēc Kārļa Ulmaņa apvērsuma, parādās jaunas tendences. Un tās tendences ir tādas, ka visur tiek uzsvērts nacionālais gars un visur tiek meklēts nacionālā gara izpausmes. Ja? Un ir tad Rīgas Jūrmalas vēstnesī 38. gadā ir minēts šādas pārdomas. Mūsu Rīgas Jūrmalas pilsēta savā ārienē un garā vēl stipri nenoteiktu internacionālu seju. Ne tāpēc, ka te būtu sabraukuši daudz ārzemnieku, kas noslāpētu mūsu zemes īpato raksturu, bet tāpēc, ka mēs neesam pacentušies darīt visu, lai šī vieta patiešām būtu latviskā stilā reprezentētāja ārzemju ciemiņiem. Paraugieties, cik daudz raibuma, cik daudz negaumīga raibuma vasarnīcu ēkās. Reti, kur pazib kāda latviskā stilā ieturēta celtne, pārējās vecā krievu laika vai vēsajā modernisma stilā. Iedomājieties to pievilcīgo Rīgas Jūrmalas pilsētu, ja visur priežu ielenktas, paceltos no ārienes un no iekšienes latviskā stilā celtas vasarnīcas. Nu, šajā laikā Jūrmalā rodas ļoti daudz. Tātad viena no nedaudzajām ķemeru vasarnīcām, jā, jo ķemeros vairāk gan bija pansiju ēkas nekā vasarnīcas. Eižena Laubas projektētā vasarnīca Dubultos. Tātad viena no vasarnīcām Dubultos, Jaundubultu robežas, kura vēlāk kļūst par profesora Luda Bērziņa ģimnāzijas pansijas ēku. Tā, nu te ir vasarnieki dažādos laikos. Tā, Klāras Hipšmanas vasarnīca Lielupē. Tātad tas jau attiecas uz laiku pēc Pirmā pasaules kara. Tā, grib nonākt līdz tā Langenfeldei. Tātad tā ir skolotāja Urpena māja. Tā, nu, un tā ir tātad viens no Latvijas brīvvalsts laika tādiem spilgtākajiem piemēriem un paraugiem Jūrmalas vasarnīcu arhitektūrā. Arī Eižena Laubas projekts ir sabiedriskā darbinieka un uzņēmēja Jāņa Dāvja vasarnīca Lielupē. Un tātad šī ir par Kāpostu Rudzīša vasarnīcu sauktā ēka, kaut gan nav īsti precīzi. Tur patiešām kādreiz ir bijusi vasarnīca, kas piederēja Georgam Rudzītim, kura tēvs kļuva slavens ar skābu kāpostu tirdzniecību Rīgas tirgū, ja, un šo te skābu kāpostu skābēšanu. Ja. Un viņa dēls, tātad viņa mantinieks, Georgs Rudzīts, viņš bija Baltijas ugunsdzēsības biedrības priekšsēdētājs un arī bija tāds automobilisma pionieris viens no Latvijā, jā, un ārkārtīgi aizrautīgs automobilists. Viņš aprecēja
aprecēja sievu, kurai bija no pirmās laulības, bija meita, Milda Langenfelde, tātad kļuva par mantinieci. Nu, ļoti ironiskā kārtā, viņš bija ugunsdzēsēji Baltijas, pie tām ugunsdzēsības biedrības priekšsēdētājs, viņa māja nodeg ugunsgrēkā. Viņa ir bijusi tādā neogotikas stilā, un tad pēc tam Milda Langenfelde, dziedātāja, viņa tātad ir šīs te vecās vasarnīcas vietā būvējusi jaunu ēku, arī pēc Ēžena Laubes projekta tādā neoklasicismu stilā. Nu tā, te viņi tagad ir jau pēc atjaunošanas. Nu, ēka ļoti interesanta, un vēl viņai ļoti interesanta bēniņa izbūvē no papier-mâché, izgatavotas tādas dekorācijas, kas atgādina Alhambras pili. Un ar tādiem kazādas paklājiem izklāta grīda, jā, kur tā kā notikušas teātra izrādes, nu pat cik īpašniece bija saistīta ar teātra pasauli. Nu, šīs ēkas liktenis ir ļoti interesants, jo tātad vispirms ir kāpošs Trudzītis, jā, pēc tam ir Milda Langenfelde. Padomju laikā šajā ēkā vienu laiku bija Jūrmalas dzemdībnams un vienu laiku bija Jūrmalas slimnīcas ginekoloģijas nodaļas, dzemdniecības patoloģijas nodaļa. Tāda sanatorija tipa iestāde. Un pēc tam bija viens no skandalozās bankas Baltija īpašniekiem, bija iegūst savā īpašumā, pēc tam pārdota ārkārtīgi daudzas reizes, līdz tagad beidzot tas īpašnieks, kura īpašumā viņi tagad ir, viņš viņu ir atjaunojis, jo viņi bija tādā uz robežas, ka viņi varēja arī iet bojā. Nu, tātad par Morbergu un par Rudzīti arī piemin prese tajā laikā. Un tādā ironiskā kārtā tiek ironizēts par mazajiem Morberģiem un mazajiem Rudzīšiem. Jā, tātad arī vasarnīcu Morbergs sev ceļ gotiskas pils veidā. Šī vasarnīca neskaitāmas reizes tiek kopēta, pie kam šīs kopijas bieži nonāk līdz smieklīgumam ar saviem samazinātiem apmēriem un vienkāršojumiem. Tā, ka pat torņu robojumi parādās no niecīgām vienu colu platiem dēlīšiem. Šur tur visā Jūrmalā parādās tā sauktie mazie Morberģi. Pat 1926. gadā Rudzītes ceļ koka vasarnīca gotiskas pils izskatā. Un 1927. gada 11. jūnijā kāds laikraksts ievieto Rudzīšu un Morberga vasarnīcu fotogrāfijas ar uzrakstu "Skaistākais vasarnīcas Rīgas Jūrmalā". Vai tas nav mūsu sabiedrības gaumes noteikta virziena izpaudums, ar ko tas izskaidrojams? Vai ar romantismu vai ar ko citu? Palazzo pseido-renesanses stilā pilsētā vai ārpus tās ar palmām zālē? Vasarnīca gotiskā perpendikulāra stilā Jūrmalā ar neiztrūkstošiem ģipša rūķīšiem pie mākslīgās grotes dārzā. Tas ir latviešu turīgā pilsoņu ideāls 19. un 20. gadsimta maiņā. Un tā tad ļoti tā skarbi un ļoti tā tad ironiski. Tad par ēku likteņiem, jā, Morberga vasarnīca, jā, kuru mēs jau redzējām vairākos attēlos. Morberga vasarnīca padomu laikā bija Gorkija vārdā nosauktās sanatorijas administrācijas korpus, tur bija un bibliotēka bija šajā ēkā. Ļoti ilgu laiku arī pagrabā, kur Morbergam atradās virtuve, šī virtuve darbojās, un tad tur priekš Gorkija sanatorijas pacientiem arī tika gatavotas pusdienas šajā te vietā. Nu, un tad Latvija iegūstot neatkarību, Morberga vasarnīca atgriezās pie saviem likumīgiem īpašniekiem, tātad pie Latvijas universitātes, kur arī tagad ir mājas saimniece. Vēl par šīm te, es ceru, ka man būs Viela Marta, nē. Viela Marta tāda, kā viņa bija senākos laikos, nav diemžēl. Bet jūs droši vien visi kaut reiz esat dzirdējuši par Villa Marta, jā.
par Krasovicki, Pāreks bankas vienu no īpašniekiem, un par Gerkānu, kurš ir blakus uzcēlis to sporta zāli, un par Villu Martu. Es esmu dzirdējusi arī tik ļoti daudz leģendu, un visfantastiskāko. Viena leģenda bija, ko Krasovicka sieva kādreiz vienā publikācijā minēja, kā Villa Marta esot cēlis Zviedrijas karalis kādai savai iemīļotajai meitenei, latvietei vārdā Marta. Tas viņai laikam bija kaut kāda sublimācija ar Katrīnu Lielo, es domāju, ja, tur tāda notikusi. Tad bija cita versija par to, kad ēka piederēja Maikaparam, un Maikaparam ir bijusi bērnu aukla Zviedriete, atkal jāturē Marta, un tāpēc esot Villa Marta. Patiesība ir pavisam prozaiska. Villu sev būvēja arhitekte Marta Hāznere un nosauca savā vārdā, būvēja pēc sava projekta. Un tā bija viņas vasarnīca, un viņa tāpēc nosauca par Villu Marta. Villā Martā padomu laikā bija sanitāra epidemioloģiskā stacija. Un tā ēka, vispār pilnīgi nevarētu pazīt, ja, kāda viņa ir tagad, ja, un kas tur. Tad vēl no pieminētajām, no nepieminētajām. Tātad Wolfšmita vasarnīca, viena no slavenākajām Jūrmalā 19. gadsimta beigās, tad piederēja Albertam Wolfšmitam, kas bija alkoholisko dzērienu fabrikas īpašnieks, kur ražoja arī melno balzānu. Un tas ir restorāns Lido vēlākais. Jā, kaut kur, pat nesen lasīju, ka tā ēka esot saglabāta, un tādām nostalģiskām atmiņām par to, ka cik skaists un jauks restorāns bija, bet ēka esot saglabāta. Man gribētos iebilst, no tās ēkas tur nekas nav. Tur ir viens būvapjoms tikai palicis no tās ēkas patiesībā, jā. Kā ēka bija, tā kā viņi celta 19. gadsimta beigās, tad tā ir tāda historisma stila ēka, bet tad, kad bija restorānu ierīkoja 1930. gadā Lido. Jā, un tad, kad viņu ierīkoja, tad tur bija art deko stila interjers. Jā, arī padomu laikā tur bija restorāns arī ļoti, ļoti ievērojams, ļoti slavens, jā, bet tagad tur ir apkārt izveidot daudz dzīvokļu apartamenti, jā, un tā ēka būtībā ir galīgi sakropļota. Vēl slavenajā Dzintara prospektā ir bijušas vēl divas ievērojamas vasarnīcas, kas nav saglabājušās. Tā ir Kuzņecova vasarnīca, tas ir porcelāna rūpnīcas īpašnieka, jā, Kuzņecova. Un arī slavenā tirgotāja Muhina, slavenā stelnieces Muhinas tēva vasarnīca. Abas divas viņas atradās Dzintara prospekta pašā sākumā. Un viņas nav saglabājušās līdz mūsdienām. Tas ir viss saistīts ar tām sanatorijas Baltija būvniecība, jā, un ar visām tām lietām, kas tur notika. Tā, jāparunā arī mazliet, cik tas viss maksāja. Tātad cenas, kādas bija vasarnīcu cenas. 4-istaba vasarnīca Lielupes krastā maksā no 420 līdz 480 latiem par sezonu. Istabiņa jumta stāvā vienu zelts gultu galdiņu krēslu saimnieku vērtējumā maksā 150 lati, bet par 4 istabu mājiņu ar mazu verandu pie kāpām prasa 500 lati. Buldura prospektā par vasarnīcu ar 6 istabām pie pašas ielas prasīja 700 lati. Turpat blakus skaistāka lielāka ēka ar 10 istabām saimnieku vērtējumā 1200 lati. Kad saimniekam vaicā, vai tad tik daudz kāds arī maksā vispār? Un viņš lepni atbild, nevienu sezonu nav stāvējusi tukša. Ir arī tā, ka tās mājas nav īrējamas tikai vienai personai. Saimnieka ātri izfunktierē, ka ir ļoti labi, ka to māju ar daudzām istabām sadala pa 1 istabu vai 2 istabu dzīvoklīšiem. Un tad, ja varēja dabūt 1000 pa veselu māju, tad pa tādu sadalītu viņš dabūtu 1300 līdz 1400 latiem. Tā, un tad ir pieminēts vienā publikācijā, ka Lielupes Bulduru rajonā arvien vairāk rodas to vasarnīcu, kuras neizīrē. Tām skaisti dārzi un arī pašas mājas glītes. Tātad tās ir privātās vasarnīcas. Jā, kādas tad kādas izskatās vasarnīcas tajā laikā Majoros?
tātad ir teikts, ka vasarnīcu Majoros ir daudz. Tās lielāko tiesu celtas pirms 60, 80 gadiem, tādēļ gandrīz visas jau kļuvušas šim laikam nepiemērotas. Ēkas cieši sabūvētas uz maziem gruntsgabaliem. Dažkārt ir pat vairākas ēkas. Tās celtas koka konstrukcijā. Parastais tips izsakāms kā divstāva ēka, apakšstāvā 4 kambari, kas salikti ap zāli. Augšstāvā plāns līdzīgs pirmajam stāvam. Un augstāvā istabas ir zemākas ar vienu nošļauptu sienu un sašaurinātu griestu laukumu. Apakšējā veranda mēdz būt slēgta, bet augšējā vaļēji 3 lokos, un to dažkārt daļai aizsedz ļoti raksturīgs skaliņu pinums. Juntu segumos redzam dažādus materiālus. Tur ir spīdīgā iedarbotā pape, sausais pūkainais šķindelis, lubiņas, ļoti retos gadījumos kārniņi un jaunākajā laikā ļoti daudz balti cinkotā skārda. Ēku papildina tā sauktā ķēķa veranda un pati virtuve, kur salīdzinot ar Rīgas apstākļiem labierīcība ļoti maz. Vasarnīcu parasti iekļauj niecīgs dārziņš, kur izņemot pāris neizteiksmīgu puķu dobju, nav nekādu zīmju, ka kaut kas nebūtu darīts, lai padarītu to otram patīkamu. Un tā tad diezgan kritiski. Tātad 30. gadi iezīmējas ar centieniem latviskot. Jā, un bija pat piedāvājums, ka Majoros dubultos izvietot tikai latviešu ierēģņu un karēvju ģimenes. Un ārzemniekus tad visus kaut kur uz citiem rajoniem, vai arī viņiem pa 30% dārgāk izīrēt šīs vasarnīcas. Tad es redzu, ka jūs jau esat paguruši. Un tad, pašā noslēgumā viens tāds pagarāks citāts, bet, manuprāt, tāds ļoti zīmīgs un ļoti dar noslēgumam. Tas ir no Dagnijas Zigmontes atmiņām. Viņa vienu vasari pavadījusi Majoros pie krustmātes, un viņai Jūrmala nepatika, jo viņa gribēja braukt uz laukiem vasarā, un viņa tagad ar vecāku iespundējuši te vasarnīcā. Labu gribēdam, lai bērns pie saules un jūras tiek, ja, un tad viņa jau pēc tam ar retrospekciju, ja, viņa apraksta šīs savas izjūtas un domas. Tātad, par vasarniekiem. Bez šaubām bija jau arī īsti bagātnieki, tādi kā Beņjamiņa kundze. Tā gan bija visu virsotņu virsotne. Kas tepat aiz mūsu teritorijas sētas cēla savu supervasarnīcu. Stāstīja, ka mūsu vasarnīcu īpašniece Skrēbera kundze esot strupi noraidījusi Beņjamiņu, ka tā piedāvājas šo teritoriju par katru cenu atpirkt. Viņai acīm redzot vajadzēja arī superdārzu. Varbūt viņa šeit tāpat kā savos valdiķos gribēja stirnas turēt. Skrēberlenei nauda droši vien būtu noderējusi, kuram gan nauda nenodara. Bet te bija sadūrušies 2 pamatīgi krami, un zirgstelis viens šķīda, un tāpēc viņu saruna beidzās bez Beņjamiņas cerētajiem panākumiem. Un tad Beņjamiņa savā sētas pusē mūrēja un būvēja, ne jau pati, protams, un balti kaļķu putekļi augu dienu laipnīgi ceļa vēju uzmundrināti stūrēja šurp uz mūsu pusi. Un sevišķi patīkami tas tiešām nebija. Un migrēnīgā kundze teica savam vīram advokātam, citu gadu gan, lai viņš īrē vasarnīcu citā vietā. Jā, viņa būtu ar mieru arī uz šo citu vietu vēl šeit pašā gadā, bet to jau pat saprata viņa, ka tā viss nebūs iespējams, jo sezonas vidū vislabākā gadījumā atbrīvojās tikai kāda kārtīga blakšu audzētava. Un tādas blaktis nabaga slimu cilvēku var novest uz visiem laikiem zem zemes. Visādus cilvēkus laipni uzņēma Rīgas Jūrmala. Vajadzīga bija tikai nauda. Starp tiem bija cilvēki, kuri svēti ticēja, ka saulē un jūrā atgūs veselību. Un bija atkal citi cilvēki, kuri par katru cenu gribēja savu veselību samaitāt. Un Rīgas Jūrmala nāca pretī visiem. Pludmalē sauļojās un jūrā peldējās. Un dzintaru un melžu koncertdārzos klausījās simfonisko mūziku tie, kuriem tā patika, un arī tie, kuri apgalvoja, ka patīkot. Un restorānos līksmoja tie, kam trūka prieka, bet bija daudz naudas. Un Jomas ielā dāmas rādīja savas toaletes, tās bija košas, un vienai otrai arī piestāvēja tie Berlīnes, Vīnes un Parīzes modeļi, kurus tās bija iegādājušās tepat Rīgā, vai arī tiešām pašas atvedušas no šīs Berlīnes, Vīnes vai Parīzes. Tā,
kas te vēl no bildēm ir? Tātad Jūras iela, jā, iepriekšējā ēciņa, paldies Dievam, izdzīvojusi. Un arī šī, jā, tātad historisma celtne uz Pilsoņu ielas stūra. Tirgoņu ielas, jā, atvainojiet. Jā, tātad, Villa Pētera Petersona māja, viņa gan nebija vasarnīca, jo Petersona tur dzīvoja visu gadu. Šajā te mājā, kur vēlāk bija Bulduros slimnīcā, Jūrmalas slimnīcas terapijas nodaļa. Ēkas nav vairāk. Tur tagad ir jaunais korpus. Un tas ir tas, kas notiek ar vasarnīcām padomu laikā. Bet tas jau ir cits stāsts. Jā, un ja es jūs neesmu nomocījusi pagalam, un ja jums šķita interesanti, tad mēs varam tikties ar jums vēl kādu reizi janvārī, un tad es jums pastāstīšu par vasarnīcām padomu laikā. Tā, tas būtu viss. Paldies, liels paldies par uzmanību. Un vēlreiz liels paldies kolēģiem Raiņa Aspazijas mājas par uzņemšanu. Tā, varbūt ir kādi jautājumi. Man ir, paldies par lekciju. Man ir jautājums. Ir pieminēts, ka Jānim Čakstam bija vasarnīca Bulduros. Vai jums nav zināms? Negluži Bulduros, jā, tas jau ir Lielupes gals tur projām, Rotas ielā. Nē, es domāju, ne Konstantinu Čakstam. Arī Jānim Čakstam bija tur, jā. Turpat? Jā. Okay. Tur bija vairākiem Latvijas prezidentiem tās vasarnīcas, bet to es jums tagad nepateikšu, cik daudz viņš tur ir uzturējies. Un arī ir pieminēts, ka tā Nikolaja Rēriha vectēvam Friedriham tur bija vasarnīca Majūros pie pašas jūras, kur arī maziņais tur Nikolais bija viesojies, bet pēc tam tā nodegā. Vai tur jums... Man nav informācijas par to. Tas pilnīgi iespējams, jā. Tas ir jāpēt vēl un jāmeklē. Tas viss pilnīgi var būt. Arī varbūt tu zini par Ērihiem kaut ko. Man nav nekad gadījies nekur tāda informācija. Bet var jau būt, ka, ziniet, varbūt, ka viņiem nebija... bet varbūt, ka viņiem nebija nepiederēja vasarnīca, bet varbūt viņi bija noīrējuši uz kaut kādu vienu sezonu. Jā? Tas ir pilnīgi iespējams, un tad tas nekur nav nekādās anālēs ierakstījies. Jā? Tā tas var būt. Jo Jūrmalā praktiski, grūti atrast būtu slavenību. Jā, ne tikai Latvijas mēroga, jā, bet teiksim, Krievijas mēroga, kur nebūtu kaut reizīti atbraukuši, jā, sākot no 19. gadsimta beigām. Jo ir tur gan Eizensteins parādās, jā, ka viņš te ir bijis, un vēl daudz, jā, visādi. Jā, tā tad ir rakstnieki un ir mākslinieki, kas kaut reizi atbrauca. Es jau te tikai pieskāros, jā, tā kā Valērijas Brīvsavs ir atpūties, bet viņš gan ir arī netipiskais vasarnieks. Viņš nebrauc vasarā, viņš brauc ziemā. Jā, jo viņam, jā, viņš pie doktora Maksimoviča uzlabot veselību, un viņam arī patika tā sniegotā pludmala, viņam tur bija iedvesma, jā, un viņš arī rakstīja dzeju, viņš arī Jūrmalā ir veltījis dzejoļus, jā, tā kā. Tā, paldies par uzmanību. Paldies par izturību!